Tātad skaties, sākumā aizlāpīsim šo, un tad ķersimies redzeturu no kreisās puses. Tad pie tās. Kā ar šo? Nē, šo neiztiec. Kāpēc? Nu kā kāpēc? Nu jo mākslīgais intelekts neiesaka. Kādam var likties, ka šādi notiek bedru lāpīšanas darbi galvas pilsētām, ja jau Rīgas doma izmanto viedās tehnoloģijas. Bet cits varbūt jautās, vai bedres vispār kāds labo? Tiekam skaidrībā, ko darīt, ja iebraucot bedrē, sabojā mašīnu. Ziemas mēnešos ir īpaši tad, ja laikapstākļi nemitīgi mainās no mīnusiem uz plusiem, no sniega uz lietu, Latvijas ielas un ceļi neiztur. Tos labo. Par šosejām atbild Latvijas valsts ceļi, par ielām pilsētā pašvaldība, bet varbūt arī kāds privātais ceļa īpašnieks. Tieši no īpašnieka tev ir iespēja saņemt atlīdzību, ja esi sabojājis mašīnu uz kāda ceļa. Kas jādara? Izsauc policiju. Tā piefiksēs negadījumu, sastādīs protokolu. Kamēr gaidi, nobildē notikušo. Tālāk ir divas iespējas. Pirmā, ja tev ir kasko, noskaidro, kādi ir apdrošināšanas nosacījumi. Sazinies ar apdrošinātāju. Gadā vidēji tie saņem ap 2000 pieteikumu. Atlīdzības vidējā summa 500-600 eiro. Ir gadījumi, kad izmaksās pāri 10 000 eiro, ja sabojātas nav tikai riepas un diski, bet arī pati mašīna. Otra iespēja, ja kasko nav, jāvēršas pie ceļa uzturētāja. Rīgā tas ir ārtelpas un mobilitātes departaments. Lai pieteiktu iespējami radīto zaudējumu atlīdzināšanu, personai jāvēršas departamentā ar iesniegumu. Iesniegums var būt brīvā formā, tam jābūt pašrocīgi parakstītam vai ar drošu elektronisko parakstu. Ja kompensāciju atteiks, var vērsties tiesām. Kamēr gaidi policiju, ziņo par bedri. Latvijas valsts ceļiem. 8-3-0-4 piecinieki. Cik ātri šo bedri salabos ir atkarīgs no ceļa klases? No 24 stundām A klases ceļiem un līdz 2 nedēļām būs jāgaida remonts uz mazāk nozīmīgiem ceļiem. Rīgas domai 8-3-0-36-0-0 vai arī atzīmē bedri lietotnē Waze. Galvas pilsētā sola atzīmēto bedri salabot 24 stundu laikā, taču uzreiz atzīst, nevienmēr sanāk iekļauties šajā laikā. Vai tev kādreiz izdevās atgūt naudu par mašīnas remontu pēc iekļūšanas bedrē? Ja jā, raksti komentāros. Un starp citu, cik bedres saskaitīs šodien tu?